Re, viss ēters ir te! Labklājības ministrija šonedēļ atklājusi jaunu informatīvo kampaņu Es gribu savas mājas. Kampaņas mērķis ir veicināt sabiedrības izpratni par bāreņu un bez vecāku gādības palikušu bērnu aprūpi, ģimeniskas vides nozīmību bērnu pilnvērtīgai attīstībai un galu galā samazināt institūcijās esošo bērnu skaitu. Pat laban bērnamos dzīvo vairāk nekā 500 bērnu, lielākā daļa no viņiem ir pusaudži. Kāds ir valsts sniegtais atbalsts uzņemošajām ģimenēm un cik droši ģimene var justies izšķiroties par šādu soli, stāsta Vita Anstrate. Pieņemt savā ģimenē bez vecāku gādības palikušus bērnus šogad īpašā kampaņā aicina Evita Zālīte Grosa, Saimes deputāte, Labklājības ministrijas parlamentārā sekretāre un informatīvās kampaņas vēstnese. Bez ģimenēm, bez uzticības personām, bez līdzjūtības, bez kopīgi noieta dziedinoša ceļa, šie bērni nevarēs dzīvot kvalitatīvu dzīvi. Un es, būdama aizbildnes, arī varu droši teikt, ka tas ir viens skaists ceļš un labs ceļš, kā iet ar bērniem kopā dzīvē. Mērķi ir labi, bet laiks, kad kampaņu īstenot, varētu būt pateicīgāks, norāda fondā Plecs. Covida laikā daudzas ģimenes nav drošas par savu stabilitāti, ir neziņa par nākotni, arī valsts sniegtais atbalsts varētu būt mērķtiecīgāks. Tas, diemžēl, kavē pieņemt šo lēmumu, un fondā sagaidītu, ka valsts nevien aicinātu bērnus uzņemt, bet būtu arī blakus sākuma ceļā. Mums būtu lielāka vēlme, ka viņu sistematizē, ka pilnībā visi atbalsta centri, arī institūcija darbība ir proaktīva, kur mēs rūpējamies par ģimeni, mēs proaktīvi skatāmies, kā es tevi jau agrīn varu palīdzēt, nevis gaidam, kamēr problēmas samilst. Un tad es redzu, ka mēs tiešām varam spēt būtisku nākamo soli, lai šo te mēķi īstenot. Savā pieredzē piekrīt dalīties Karīna Pētersone, kas pati augusi bērnu namā. Pirms vairāk nekā gada viņa savā ģimenē pieņēma tobrīd 17 gadus vecu meiteni. Karīnai ir divi pašas bērni un pusaudzi viņa uzņēma galvenokārt savas negatīvās bērnu nama pieredzes dēļ. Es teiktu, ka ārkārtīgi svarīgi ir jau uzreiz nodrošināt ar atbalstu. Tu esi domājis, ka tu varētu, bet tev ir bail, ka tu netiksi galā, bet mēs tev piedāvājam, kad būs iespēja tikt pie atbalsta pasākumiem. Tur var būt medicīna, arī mentālā veselība, juridiskā palīdzība. Tur ir daudz dažādu aspektu, kad tiek domāts tieši par tiem atbalsta mehānismiem, lai iedotu ģimenēm to drošības sajūtu, ka viņas nav vienas. Šobrīd ir tā drošības sajūta pietiekama? Es teiktu, ka nē. Jebkura bērna uzņemšana ir gan priekpilna, gan izaicinājumiem pilna. Īpaša aprūpe vajadzīga bērniem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem. Tādi bērnu namos pašlaik ir 78, no nedaudz vairāk nekā 500. Visvairāk ir pusaudžu, pāri 300. Bet kāds ir valsts atbalsts ģimenēm, kas izvēlas uzņemt bez vecāku gādības palikušos bērnus, arī vairākus bērnus uz reiz, pusaudžus ar uzvedības problēmām vai bērnus ar smagām veselības problēmām? Valsts atbalsta grozā ir dažādi pabalsti, papildu atlīdzību audžu ģimenēm un aizbildņiem, dažādi atvieglojumi, piemēram, transportam un elektroenerģijai. Vēl ir īpaši veidotie ārpus ģimenes atbalsta centri, kuri sniedz emocionālu un praktisku palīdzību. Protams, ka mēs vienmēr varam runāt par to, ka gribas vairāk un ministrijā arī to īsteno. Mēs ik pa laikam arī katru gadu papildinam šo te pakalpojumu klāstu. Varbūt tas nenotiek tik ātri, cik gribētos. Ģimenes arī var saņemt psiholoģisko atbalstu un palīdzību, gan arī sociālā darbinieka konsultācijas vēršoties ārpaģimenes aprūpes atbalsta centros. Bet, lai tiktu pie atbalsta, tas, protams, jālūdz pērn dažādu iemeslu dēļ 57 bērni atgriezti bērnu namos no audžu ģimenēm vai aizbildņu ģimenēm. Vēl no 11 bērniem ģimenes atteikušās pirms adopcijas apstiprināšanas tiesā. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.